Un ziniet, cilvēki saka, es nezinu, jaunieši, jūs tā domājat, varbūt, ja, tur, kas dīvānā sēž. Un tad, kad es būšu pensijā, tad es kalpošu Dievam, ja. Tad, kad es būšu, ja tur vecumā, tad man noteikti būs daudz brīvā laika, un tad es varēšu tur no savas pensijas dot 10. tiesu, ja, un kalpot Dievam, un svētdienās, tad tiešām es nākšu svētdienās uz dievkalpojumiem, ja. Bet tagad Dievs, tu redz, man ir jāskrien, man ir jāpelna, man ir jādarās, un ziniet, tad, kad cilvēks ir šajā domāšanā, kāpēc es to saku, jo es pats esmu cīnījies ar šo domāšanu, ja? Es pats esmu ar to cīnījies, ja? Tad man nāk viena rakstiet no Lūkas 12:18 prātā, kur ir sacīts, un viņš turpināja, tur viens bagātnieks, kuram ir daudz naudas, un viņš turpināja, un ko es darīšu ar to naudu, ja? To es darīšu. Es noplēsīšu savus čūņus un uzcelšu lielākus, un tur savākšu visu labību un mantu, un sacīšu savai dvēselē, dvēsele, tev ir lieli krājumi uz ilgiem gadiem, atpūties, ēd, dzer un līksmojies. Un Dievs uz viņu sacīja, tu bezprātīgais, šī naktī no tevis atprasīs tava dvēseli. Kam tad piederēs tas, ko esi sakrājis? Tā iet tam, kas sev mantas krāja, bet nav bagāts Dievā. Amen.